Aizved mani ir Dekšāres vietējo iedzīvotāju iniciatīva. Tās gaitā pagasta teritorijā izvietoti divi simboliski un arī praktiski izmantojami soliņi. Ja uz soliņiem kāds sēž, šoferi aicināti apstāties un aizvest līdz Varakļāniem, uz veikalu, aptieku, baznīcu, pie ārsta vai citur. Tā ir ciematam un pagastam tuvākā pilsēta, vidēji 7 km attālumā, savukārt Viļāni atrodas teju 20 km tālu. Ja mēs kādreiz autu lauku nokavējam, mēs palīkam bez maizietis. Un tad mēs jau jātiek līdz Varakļāņiem ir. Sevišķi zīmes laikā. Jā. Tagad par vasaru jau mēs jau savu transportu ir itiņci, a zīmes laikā tiešām daļas izmantot. Jā, ja, mēs jau divreiz nedēļā brauc auto, laika, auto lauka, un ja jūs realitātā, piemēram, neatbrauc, bija nedēļa, kad neatbrauc, tad cilvēkiem ir jābrauc pēc sportikas un dažādiem krojumiem uz Varakļāņiem, ar ko jau aiziet, tas ir gana toļi. Prasēt kaimiņam vienmēr aizvest, tas ir gana nārti, tā kā nu, jūtīs, ka tā apgrūtinē. Nav tādas plašas īspējas un ir cilvēki, kas dzīvoja bez mašinām un arī tinešiem braukai. Dažādi transporta veidi jāizmantoju autobusus no Preiļu vai Viļānu puses šaipus iegriežas vien pāris reizes nedēļā darba dienās. Sešdien nav nevīna transporta svētdiņa. Neiet. Tā kā... Ja grib kaut kur sešdiņā aizbraukt, tad var izmantot. Ko jom gojies var atsapjūst? Vai kādā pastaigā, vai tā kā kāds saīts pašādēt, vai jūt kaut tā ir mums kādu nubalsot autobusu, tad tagad neīt dekšorēs. Tiem, kas vēlas doties ceļā, jāievēro arī noteikumus. Nedrīkst būt alkohola reibumā, un tā kā soliņa atrodas ceļamalā, apģērbam īpaši dienakstum šajā laikā jābūt ar atstarojošiem elementiem. Aicinājums jābūt būt pateikamam aizvedamiem, jo, ja tu izraisies nepatiku vedējiem, tad es dīz vai ņems kādu citu, kas gribēs aizbraukt. Nav vajadzētu cīt uzreiz pēc klāva uzkupšanas darbiem mašinā, kādam sēstīs brīsmēgi dubļainam kojam. Tam, kas vad, ja ir aizvedis uz Varakļāņiem, tad būtu aicinājums, ja tu zini, ka tu brauksi uz sātu drēži atpakaļ, pīdovot arī atvest atpakaļ. Soliņa Dekšārais ar šāda veida ideju Latvijā ir pirmie. Iedzīvotāju konsultatīvās padomes ideja īstenot ar Izglītības iniciatīvu centra un British Council pārstāvniecības Latvijā atbalstu. Lai ar iepirkumu somām nebūtu jāmēro garu ceļu līdz nomalai, turpmāk iecerēts uzstādīt arī trešo soliņu pilsētas centrā un mudināt piemēru pārņemt arī citiem, rodot vēl veiksmīgākus risinājumus. Ausmas Prukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.